Swedbank būs jāsamaksā 75 miljonu eiro sots. Zviedrijas finanšu regulators Finanšu ministrija atklājusi, ka banka veikusi izmaiņas IT sistēmā, neievērojot iekšējās procedūras. Saskaroties ar traucējumiem, gandrīz miljonam klientu bija kļūdainas konta bilances. Latvijas Swedbank skaidro, ka Latvija un Latvijas klienti nav skarti. Katrā valstī bankai ir savi lokāli IT risinājumi un iekšējās procedūras. Šis ir stāsts par Swedbank Zviedrijā, šis ir stāsts par Zviedrijas internetbanku un par Zviedrijas klientiem. Tādā ziņā mēs esam atvainojušies klientiem jau arī Zviedrijā un šīs kļūdas novērsuši, bet Latvijas klientiem ir laikam jāpasaka tādā ziņā, ka šis nekādā gadījumā nav ietekmējis internetbankas ne Latvijā, ne arī pārējās Baltijas valstīs. Es negribētu teikt, ka visas internetbankas ir pilnīgi atšķirīgas, tāpēc ka, protams, IT resursi kaut kas ir pārklājies tādā ziņā, ka ir arī ārpakalpojumi, kaut kas atkal ir lokāli, bet jebkurā gadījumā šīs procedūru ievērošanas visi plāni, kādā veidā mēs glābjam datus, rūpējamies par datu pareizību, vispār jau šo datu apstrādi, ir katrai meitas bankai savējās. Zviedrijas finanšu regulators norāda, ka banka nebija ievērojusi procedūras un iekšējo kontrolas mehānismu, tāpēc piemērots administratīvais sots 75 miljonu eiro.